Ja tu esi klasiskais būvētājs, par ko tad klasiskie būvētāji runā? Tātad, klasiskie būvētāji nodrošina enerģiju, lai lietas virzītos uz priekšu un darbs tiktu padarīts. Būvētājs ir lielisks biznesa veidošanā, audzēšanā un uzturēšanā. Vislielāko apmierinājumu gūst pēc labi padarīta darba, kad var doties gulēt, jo ir pilnībā izsmēlis savas enerģijas rezerves, darot darbu, ko mīl. Vislabāk savu enerģiju izmanto, darot to, ko mīl, un mīlo to, ko dara. Pievērš uzmanību tieši kvalitātei, proti, kā pielieto savu enerģiju. Lai būvētājs būtu patiesi apmierināts, ir jāizmanto savu enerģiju efektīvā un produktīvā veidā. Klasiskais būvētājs pārvērtīs ideju realitātei soli pa solim un pilnveidos to. Dzīves darbam ir ļoti liela nozīme vispārējā labsajūtā. Nu, lūk. Un atslēgas indikatori, kas signalizē, ka tu esi uz sava ceļa vai novirzies no sava ceļa. Tātad vēlamais virziens klasiskajam būvētājam, nu, jebkuram būvētājam, ir gandarījums, un nevēlamais virziens ir neapmierinātība. Un kā es saku, ja tu vakarā vari murrāt kā kaķis, tad visticamāk, ka šī ir tā gandarījuma sajūta, kuru tu alksti, pēc kuras tu vienmēr tiecies, un kas rāda, ka tu ej pareizajā virzienā. Savukārt neapmierinātība jau signalizēs, ka vai nu kāds lēmums nav īsti pieņemts, vai tu esi gājis pret vilkmi, ja tur varētu būt dažādi iemesli. Nu, lūk, un tad kā tu vislabāk izpaudi sevi pasaulē, kā klasiskais būvētājs? Tu šeit esi, lai paveiktu darbu, ejot soli pa solim. Tev lieliski padodas veidot, attīstīt un uzturēt biznesu. Tu esi šeit, lai radītu un darītu. Tu nodrošini enerģiju, kas liek lietām virzīties uz priekšu. Ļoti būtiski ir būt emocionāli iesaistītam tajā, ko tu dari. Un ir pilnībā jāspēj tam nodoties. Nekas tev nesagādā lielāku gandarījumu, kā došanās gulēt pilnīgi izsmeltam, ka dienu es pavadīšu pilnībā izmantojot savu enerģiju, darot darbu, kuru tu mīli, kas ir ļoti svarīga piebilde. Kā klasiskajam būvētājam, kad darbs sniedz tev šo gandarījumu sajūtu, tu pilnveido un attīsti procesu, kurā iedvesma tiek pārvērsta formā. Pievērs uzmanību, uz ko tev ir vilkme un ko uz ko tavs ķermenis dabiski tiecas atbildēt. Kas tevi virza uz priekšu, kas tevi saista, kas tevi aizrauj? Un, ja mēs paskatāmies, kā uz to varat paskatīties, pieliekot astroloģijas slāni, tad mēs iegūstam trīs klasiskā būvētāja tipus – kardinālais, fiksētais un mainīgais. Kardinālajiem būvētājiem bieži vien būs izaicinoši kaut ko gaidīt, jo dabiski grib ierosināt lietas. Ļoti enerģiski. Visticamākais, ka enerģētiskākie no visiem būvētājiem. Nevajag bremzēt savu vēlmi būt ierosinātājiem un līderim, ja, jo jebkurš tips var būt līderis. Un arī tu savā dzīvē daudz ko var ierosināt. Ja, bet galvenais, pievērs uzmanību, ka tas notiek saskaņā ar tavu vilkmi. Nu, lūk, ja tu esi fiksētais klasiskais būvētājs, jeb fiksētais ģenerators, ja tas būtu. Visticamākais, ka tieši fiksētais būvētājs visvairāk rezonēs ar vispārīgo savu tipa aprakstu cilvēka dizainā. Jo šis ir ļoti stabils tips, kuram svarīga drošība. Labprāt turpina to, kas ir iesākts, jo pašam ar to iesākšanu tik viegli neiet. Ja ir izaicinoši iekustēties, tā kā iekustēties, iekustināt lietas, iesākt lietas. Ja? Bet tad, kad sāk kustēties, tad ļoti spēcīgi un pārliecinoši dara to. Un tad mums ir mainīgais klasiskais būvētājs. Mainīgais būvētājs iespējams sevi vairāk gribētu salīdzināt ar ekspres būvētāju, proti ar manifestējušo ģeneratoru, nevis ar klasisko, jo augst dažādību un ir ļoti dinamisks savā būtībā. Šos būvētājus mēs retāk ilgstoši varēsim redzēt vienā un tajā pašā darba vietā, ja? Un ja tomēr viņi kaut kur uzturās ilgstoši, tad noteikti nāk klajā ar dažādām idejām, lai dažādotu savu pieredzi. Tāds, lūk, ieskats šajos trīs astro dizaina tipos, kā es esmu viņus nosaukusi. Ja tev šis bija interesanti, ja tev šis rezonējas, priecāšos dzirdēt kaut kādas atsauksmes, vienalga Telegram grupā čatiņā vai, ja padalīsies Instagramā, es būšu ļoti priecīgi to redzēt, noteikti ietiko mani @lelde.design, ja dalies. Un paldies, ka noklausījies šo tipa aprakstu.